Kā klājas Ķemeru parka savvaļas zirgiem? Vai viņi joprojām stāv ūdenī? Šādas skatītāju jautājumas redakcijā saņemam vajag dienu. Līdz ar plūdu atkāpšanos sausāks kļūst arī Ķemeru pļavs. Par to, ka zirgi ir sausumā, šodien pārliecinājās arī kolēģi Judīte Čunka. Lai nokļūtu pie Ķemeru parka savvaļas zirgiem, jāsēžas laivā un jādodas augšu pa Lielupi. Upe pēc pagājušās nedēļas plūdiem norimusi un ciltajās saulē spārnus vingrina desmitiem ūdens putnu. Lēnām tuvojamies pirmajam zirgu baram, kuram plūdu laikā bija kur patvērties uz ēkas drupām. Zirgi izskatās mundri un ēd, saliņa kļuvusi lielāka, jo ūdens ir nokrities. Šajā saimē ir arī mazs kumeliņš. Kumeliņš, kurš tagad, jāsaka, tiek ļoti lolots, siens ir priekšā pakaļā, jāsaka, un viņš guļ sienā, nevis kaut kur dabīgā zālē. Un liekas, ka viņam tur viss jābūt kārtībā, piens mamma jādomā pietiek. Dodamies apskatīt otru zirgu baru, kas mirka ūdenī līdz vēderam. Lai līdz turienai nokļūtu, laivai jālaužas cauri niedrājam. Jau pa gabalu redzams, ka arī te ūdens ir atkāpies, zirgi stāv sausumā. Vieni netraucēti turpin maltīti, citi siltajās saulītēs nauž. Plūdu dienās glābēji vairākas dienas centās šos zirgus izdzīt no ūdens, taču nesekmīgi. Viņi turās pie tās vietas, ko viņi uzskata par savām mājām. Nu, un šiem grupējumam kā reiz vairāk ir šis stūrs, ja, ko viņi arī tad savā veidā negrib pamest, tāpēc, ka savā ziņā tā kā sargāt mājas, varbūt no tā otrā grupējuma ir bība, nelīst tam virsū, tā kā tur ir vēl citas lietas un nepavēlt mums arī īsti neizdevās zirgu speciālistiem, zirgu psiholoģijas pārzinējiem, kuriem mēs mēģinājām viņus pārdzīt kaut kur tālāk. Kā klājas zirgiem, atbraucis apraudzīt arī Andrejs. Viņš bija gatavs dot pontonus un sagādāt helikopteru dzīvnieku evakuācijai. Taču tos izmantot nevarēja, jo savvaļas zirgiem tas būtu bīstami. Lai speciālists turpmāk varētu apsekot dzīvniekus, parkam nopircis tonnu degvielas automašīnām. Redzējām, ka zirdziņiem viss ir kārtībā un varam arī mācīties, kā ja būs citreiz tādi gadījumi, kā varētu labāk palīdzēt. Gribētos, lai cilvēki saprot, ka šeit tie ir savvaļas zirgi un viņi dzīvo visu cauri gadu šeit uz vietas. Un cilvēks tikai šad tad piebrauc apskatīties, lai kontrolētu situāciju. Barību parka darbinieki vedot katru dienu. Liela kaudze salikta krūmos un vēl arī laivā. Nevalstiskā organizācija Dzīvnieku draugu fonds apmaksājusi daļu rēķina par sienu, ko parks pirka uz kredīta. Bet vides ministrija ir lūgusi Ķemeru parka vadītāju turpmāk rūpīgāk uzmanīt zirgus. Judita Čunkai, Gars Kovļevskis, Latvijas televīzija.